Latvijas radioteātris. Projekts Restarts. Radioteātra leģendas kopā ar akadēmiķi, teātra zinātnieku Viktoru Hausmani. Labdien! Un mums atkal ir iespēja tikties ar brīnišķu aktieri, brīnišķu neaizmirstam cilvēku, īstenībā leģendu. Tas ir Kārlis Sebris. Un man blakus arī ir divi brīnišķi cilvēki, ar tikpat kā leģendas, tas ir Mārtis Maņjakovs un Jānis Kubilis. Kārlis Sebris noteikti ir viens no mūsu iemīļotākajiem aktieriem, jo uz skatuves nodzīvoja ilgu, skaistu, garu mūžu. Tie bija tikpat kā 60 gadu. Teātrī viņš ienāca 1938. gadā, diemžēl no dzīves aizgāja 2009. Man liekas, ka viņa apvienojās ļoti daudz, kas mēs ar Jāni Kubilu runājam. Tā bija sirsnība, humora izjūta, spēcīgs dramatisms, bet pats galvenais, man liekas, viņš bija tāds īsts godavīrs. Godavīrs, kam to varēja uzticēties, nemaz nav tik daudz tādu cilvēku. Un te nu man gribas piebilst vēl to, ka pagājušajā reizē mēs klausījāmies Elzu Radziņu, dzirdējām Elzu Radziņu, šajā reizē tiksimies ar Kārli Sebri, un šajā reizē notiks vēl viena brīnišķa sakritība. Šajā reizē te pie mums, nu, to, protams, pārnestā nozīmē, Elza Radziņa satiksies ar Kārli Sebri. Viņi gan būs Stella Kembela, un Kārlis Sebris būs Bernards Šovs, un viņi vēstuļu veidā sastapsies. Pie tam viņu attiecībās arī ļoti daudz, kas savienojās. Tur bija drusku ironija, tur bija tāda aizvainotība, un tomēr pāri visam skanēja viņu mīlestība. Stella Stellarum! Zvaigžņu zvaigzne! Zvaigžņu kustība liecina, ka jūs visnotaļ izgāzīsities, ja iedomājaties radīt izrādi pēc vienas zvaigznes sistēmas. Nekas jūs neglābs, pat ne mana ģenialitāte apvienot ar jūsējo. Un Dievs radīja vīrieti un sievieti, bet jūs skatītāji vairāk nekā puse ir sievietes, un jūs nespēj stremdināt viņu ilgas pēc ideālā vīrieša. Bet vai tad ideāls varbūt nožālojums badakās ar ubagalu, kuram nav vietas uz skatuves? Vai jūs gribat būt otrā dūze, veseres bez laktas? Uzvediet Pigmalionu ar lētu Higinsu, un jums personiski būs satricinoši panākumi. Bet ienākumi nepārsniegs 200 mārcīs. Pēc dažām nedēļām apstākļi jūs draudoši. Jūs izbīsties sākšties milz naudu par reklāmu. Ienākumi nokritīs līdz 120 mārcījām. Jums lūga būs jānoņem no skatuves, un jūs sāks no manas vairīties. Jūs cīnīsties, līdz noterēsit visu līdz pēdējiem grasim. Un kas jums atliks pēc tam? Viesis izrādes Amerikā ar visām savām šausmām, vai arī province, vai aiziešana no skatuves. Bet kur man jums ņemt piemērot partneri? Bet manās lūgās ir jāspēlē. Jāspēlē tā kā pienākas. Stella man vajadzīgs Higins varonis. Es nevēlos jums nodarīt pāri un arī sev ne. Es tevi tā nespētu mīlēt, balodīt, ja vēl vairāk nemīlētu naudu. Ak, Mr. Show, jūs vienkārši esat sarkan matis. Es jūs labāk saukšu par Džoju, Klauns Džojs. It kā es pati nezinātu, ka izrāda ar divām zvaigznēm ir labāk nekā ar vienu. Bet uzvedums, kurā visas lomas spēlēt zvaigznes, būtu izrāda karaļiem un karalienēm. Bet ja jūs to zināt, kāpēc es tik stūrgalvīga? Es neesmu stūrgalvīga. Ja jums ir vienalga, vai man būs patīkam strādāt, tad citiem tas nav vienalga. James Barrys uzrakstīs man jaunu lūgu, bet Charles Fromens piedāvā man veselu bagātību, ja es šo lūgu aizvedu uz Ameriku. Zinu, visu Stella, bet dieva dēļ esi taču saprātīga. Bet es nevēlos būt saprātīga. Man ir pretīgi ar jums kaulēties kā tirgu. Ja Higgins ir svarīgāk loma kā Elīze, tad sarunājiet, kā dievērum aktieru nīstieciet bez manis. Stella, nepļāpājiet niekus. Jums visu atzītai zvaigznei un būtībā skatuves veterānei. Jā, iegūst par partneru tādu pat visu atzīt zvaigzni. Veterānei! Kā jūs iedrošināties? Es neesmu veterāne!
Te es gribu piebilst, ka diezgan savādi esot iznācis ar šīm lomām, jo sākumā Žanis Katlaps bija iedalījis Edgaram Zīlim un Lidijai Freimanei. Un tad, kad Sebris saņēma to eksemplāru, viņš vēl esot režisoram teica, nu kas tad tādu lugu nāks skatīties un uzlicis eksemplāru uz galda un gribēs iet prom. Un redz, no tādas it kā nepatiks izauga vien brīnišķi izrāde, tā bija toreiz ļoti, ļoti iemīļota skatītāju, jo daudz apmeklēta un pēc kādiem gadiem teātrī viņa mazajā zālē, nu, Agrab zālē, vēlreiz atkārtoju. Bet interesanti vēl, es skatījos ar grāmatā, redz, tas bija 1962. Gads, bet jau gadu iepriekš jūs tikāties ar Sebri, tas bija pazudušajā dēlā, viņš gan bija tikai iņķis, bet jūs tā, Jāni, bijāt krustiņš. Jā. Nu, redziet, aktieru dzīve ļoti interesanta ir. Jūs minējāt tā, viņam nepatika tās lomas. Es tā klausos un domāju, interesanti, manas diezgan lielās veiksmes ir bijušas tās, kur es sākumā nesapratu. Jā, tā bija ar Hamilkāru kungu, es teicu, pagaidu, es tur tā īsti nesaprotu. Tā bija viena nezināmā kļāvā. Bet ar Hamilkāru jūs jau divi Hamilkāri bijāt. Mēs bijām divi, jā. Viņš duplēja. Jā. Un beigās tas ir iznāk tur veiksme. Laikam tas ir atkarīgs varbūt no režisora, varbūt pavirši izlasa materiālu. Nu, kas to lai zina, bet tas tā ir. Nu, par Sebri, ja man atļauts stāstīt, es varbūt varu plašāk pastāstīt jau. Jā, es vēl dažus teikumus viņu ievadīt, jo viņa sākums, jūs jau kādreiz man atteicāt, ka tas viņa sākuma gaita nepavisam nebija tik spīdoša un tik veiksmīga, tai ziņā, ka nebija īsto lomu, jo tad viņš bija Lēšu bajārs, tad bija Viesis, tad bija Sulainis, tad bija, kurā lugā jūs teicat, ka viņš bija uz paplāts jums kaut ko pienesa? Nē, nu tas ir paradoks, jā, paradoks bija, es spēlēju Rīgā galveno lomu, un viņš tur ar paplāti man pienesa kaut ko tādu. Tas nozīmē ko? Tas nozīmē to, ka aktieris var pēkšņi ļoti krasi mainīties un paņemt savu vietu un kā saka, uzplaukt pilnā plaukumā, kas notika ar Sebri. Un ar Sebri notika tāpēc, kad viņš līdz tam, cik es esmu dzirdējis, tad, kad viņu pieņēma teātrī, viņš bija slaids, jauns, puisis, nu tas būs mīlētājs. Mīlētājiem. Viņam iedevuši vienu lomu, otru, trešu, kaut kādā veidā tur tas nav tā īsti veicies. Un tad viņš atplauka ar vīskreli. To man laimījās redzēt, un tas tiešām bija perfekti. Nu, mazliet varbūt, ja mēs šodien tā kritiski, nu tas mazliet forma, mazliet asa, bet nu perfekti nostrādāta loma. Un ar to viņš atplauka, sākās, teiksim, komisko lomu ēra viņam. Starp citu, mums viens ieraksts vajag būt, vienam ierakstam vajag būt, kur Sebris pats par sākumu, dažu teikumu, sākumu Aktā. Gaitām. Aha. Nu, tajā ziņā es apskauju mūsu patreizējo jaunatni, labvēlīgi apskauju, kur viņiem ir visas iespējas strādāt, kad viņi beidz augstāko mācības iestādi, tad viņiem ir visas iespējas strādāt to darbu. Man vajadzēja to zeļa gadus nostaigāt ar paplātu, paskatu apmēram 10 gadus, un tikai tad, pateicoties Žanim Katlapam, kuru es nekad neaizmirstu pieminēt ar vissiltākajām jūtām, kā režisoru, kā aktieru, kā draugu, pateicoties tam, ka viņš 1948. Gadā, tā kā lūk pēc veseliem 10 gadiem, uzticēja man Blaumaņa lugā ugunī vīskreļu lomu. Un lūk, šis bija pavērsiens, kad gan mans skatītājs, gan kritika, gan arī es pats sākām sajust, kad varbūt lūk uz šīs skatuves es kaut ko varēšu darīt.
Un tāpēc arī tāds gandarījums ir par to, kas ir nostrādāts, bet arī jau daudz, kas paliek, daudz, kam tu paliec parādā. Tā īpaši tika atzīmēta viena loma, nu, gandrīz pēc 10 gadiem, tas bija Porfīrijs Petroviča noziegumā un sodā. Dostojevskis noziegums un sods izrādē, jo tur viņa partneris bija Videnieks. Videnieks ar ļoti bija, labi. Jo, tas Porfīrijs, ko sebi tēloja, pratināja Raskolnikovu, un tur bija ļoti interesanti, ka pratinātājs, un viņš izlikās ļoti laipnis, ļoti, ļoti mīlīgs, nu taisni tā kā kaķis, un tas kaķis slēpa sevi arī ļoti asus nagus. Viņš mīlēs pasmieties, pasmaidīt, un tajā pašā laikā liels ļaunums bija aiz viņa. Un varbūt drusku paklausīsimies, kā tas toreiz bija. Savā rakstiņā jūs pieminat dažus, tā teikt, neparastus cilvēkus. Jūs saucat vārdā Muhamedu, Napoleonu. Nu, ja nu uzreiz kaut kāds vīrietis vai jauneklis iedomāsies, ka viņš ir Muhameds, nākošais, protams, un sāks tikai, kā jums labpatīk izteikties, novērst visus šķēršļus. Jādodas, sacīsim, karagājienā, tālā karagājienā, un tādam vajag naudas. Un viņš, vai zināt, mēģinās iegūt naudu karagājienā? Tādi gadījumi tiešām var būt. Muļķi un godkārīgi, jo sevišķi jaun cilvēku šādas makšķeres var gan uzķerties. Nu, redziet, Raģion Romanovič? Tur es neesmu vainīgs. Pret šādiem gadījumiem sabiedrība ir pārāk labi nodrošināta. Ar ko? Ar cietumiem, tiesas izmeklētājiem, katorgām. Nu tad meklējiet zagli. Un ja mēs to dabūjam rokā? Jūs viņu dabūsit rokā? Noteikti. Tātad viņam ceļš uz turieni? Nu jā, tas ir loģiski, Raģion Romanovič. Bet kā būs ar viņa sirdsapziņu? Kas jums par daļu gar viņa sirdsapziņu? Nu, par to es tāpat aiz cilvēku mīlestības. Bet nu jums pienāks gan mani sarāt. Esmu jūs tik ļoti apgrūtinājis ar savu apciemojumu. Jūs? Nē. Visbeidzot, atļaujiet man vēl izteikt tādu mazu domiņu. Vienīgi tādēļ, lai es to neaizmirstu. Nu jā, pasakiet savu domiņu. Redziet tā. Nu toreiz, kad jūs sacerējāt savu rakstiņu, tas taču nemaz nevarētu būt, ka jūs arī pats sevi nebūtu uzskatījis par tādu kaut drusītiņu neparastu cilvēku. Tas ir jūsu pašu izpratnē. Ļoti iespējams. Bet jā, tā. Vai jūs tiešām pats būtu nolēmis, nu, varbūt sakarā ar kādām neveiksmēm vai grūtībām, kāpt pāri kādam šķērslim, nu, piemēram... Piemēram, kādu nogalināt un aplaupīt. Kaut es arī to būtu darījis, tad es jums gan to neteiktu. Redz, abi divi smējās. Bet, man liekas, tātad Sebers ir ienācis, nospēlējis jau Vīskrievu, nospēlējis Porfīriju. Bet nu ļoti būtu interesanti jūsu stāstījums, jūsu viedoklis. Tagad ienācis ir kāds, nu viņš teātrī. Jā. Nu, man bija tas liktens lēmis, ka mēs ar Kārli nosēdījām pie viena galdiņa, vienā ģerbtuvē gandrīz 30 gadus. Un tā, ikdienā sēžot kopā, pavadot tik daudz laika, gan, teiksim, mēģinājums starpbrīžos, gan tā pārunāju, tur jau vajadzētu cilvēku ļoti iepazīt, jo visās niansēs, tur atklājās cilvēks. Bet, nu, ar Kārli bija ļoti interesanti, jo, ja man būtu jāsaka, vai es viņu absolūti pazīstu, es teiktu, ka nē. Ka nē. Jo Kārlis bija, viņa bija savi tabū. Viņam bija savi noslēpumi un tā. Un te man gribētos tādu mazu piemēru, kad Lilija Dzēne savā laikā gatavojās rakstīt monogrāfiju ar Šmithenīti. Tad Šmithenīti teikusi, tā meitiņa, rakstīsim, tikai zini, mēs nepieskārsimies trijās lietās. Viņa teica, interesanti, kas tas ir.
Pirmais ir, es neļauju ielīst savā dvēselē. Otrais, es neļauju ielīst savā makā. Un trešais, neļauju ielīst savā gultā. Ļoti no šīs maigās būtnes tā kā tā diezgan asi pateikts, bet milzīga taisnība ir visā šajā katrā punktā. Un te mēs varam attiecināt daļēju to arī uz Kārli. Viņam bija tādas lietas, ko viņš tā neļauja citiem cilvēkiem tā. Viņam bija savi noslēpumi, savas lietas, ko viņš nestāstīja. Un, ja mēs runājam par noslēpumiem, man bija ļoti interesanti piedzīvojumi ar viņu. Mēs braukājām Amerikā toreiz, izbraukājām daudz ar to sarkanmateno kalpu. Un, vienreiz mēs tur grimējāmies un es skatos, Kārlis blakus telpā ļoti nopietni sarunājās ar vienu dāmu. Tādu ļoti nopietnu dāmu, bet tā ļoti neparasti. Parasti viņš tā ar humoru, tā ar visu un tā, bet šī dāma tāda ļoti, un abi ļoti nopietni. Un tā ieskatījos, un kā jau tas mēdz aktieru starpā būt, un viņa aiziet, un tā mēs sākas izrādes ar Karlīt. Tev jaunu pilūdzēju, viņš man tā nopietni nokrekšķinā, tā ir mana sieva. Tā. Es tā pauzi saku, kā tava sieva? Jā. Tava sieva ir Nellis Rīgā, un nu, tā. Jā, nu. Viņš saka, tā ir mana pirmā sieva, un viss. Es atbraucu uz Rīgu, mēs sākām runāt, un tā, jā, viņš saka, Kārlim ir tāda traģēdija. Vācu laikā sieva aizbraucu uz Ameriku, un tā viņa bija zinājusi, ka mēs tur esam, bija sameklējis viņu, un tā viņa tur bija. Izrunājuši savu runu, un tā bija noslēpums, mēs visu laiku sēžam kopā, un viņš nevārda pa to, nevārda. Tāpat, Mārci, es atsaukšos uz tevi, un, piemēram, es zināju, ka viņam ir meita teātrī, vai ne? Nu, jā. To es zināju, bet viņš man nekad to neteica. Tas bija tabu, kuru viņš citiem neteica. Un tu saka, pēdējās dienās, kad bija pie viņa, kad viņš iepazīstināja ar to sievieti un pateica, tā ir mana meita. Redzi, te ir tāda ļoti interesanta lieta, jo laikam jau cilvēks to noslēpumu tura līdz pēdējām un aiziedams viņš grib kļūt absolūti tīrs un tad viņš atklājās. Un tā redziet, ka runā, tās ir tādas lietas. Redzi, es gribēju tev piebilst, šai brīdī pareizi saka, ka ir kaut kāda noslēpuma, ja, ko mēs jau tā, aktieri, kā teikt, uz skatuves atklājamies, to dvēseli, man liekas, tā publika redz ļoti kailu, ja. Bet tās lietas, kas tiešām ir saistītas ar mums, par Kārli, jā, tā bija, ka viņš man tiešām pateica, ka Ilze ir mana meita, un Ilze bija pati klāt, un šīs lietas. Bet tajā pēdējā posmā, cik es Kārli pazinu, ka iedomājies, cik viņš perfekti būtībā visu dzīvi nokārtoja līdz beidzamajam. Ka viņam būs tas, tam būs tas, viņš principā aizejot, viņam viss bija salikts pa plauktiem. Nevienam it kā nevajadzēja vairs cīnīties par dzīvokļiem vai par mantiskām lietām, pa vēl rūpēties. Par kapiem visu viņš bija sagatavojis. Es pat uz sevu pieminekli viņš sev. Tieši tā. Pat sev pieminekli. To viņš tas izdarīja. Tas milzīgā latviskā kārtība, sajūta, kas viņam nā, es pat brīnos, to pamatīgumu, kas bija, jo viņš jau ļoti mīlēja laukus, tu zini, viņš mīlēja, es dziedāšu pat tēvu zemes dziesmu, viņam patika, ka dzied un tā. Es tā domāju, kur tas pamatīgums laikam jau tomēr no tiem laukiem, jo viņš ļoti mīlēja par savu māmuļu, viņš izteicās ārkārtīgi jauki, kad viņi atsūtīja, piemēram, tādu vadmalas baķi tur, viņš izdalīja saviem krūzdēliem, toreiz tu vēl viņam nebija krūzdēli, tev tā vadmala netika. Nē, es arī tagad neesmu krūzdēls, jo krūzdēls man ir teātrī, ir Ulds Dumpis, un tāpēc visi sāka mani par krusdēlu Kārlim Sebrim, kas nav tiesa. Jo mēs novienojāmies ar viņu, es teicu, es nevaru, jo tāpēc, ka krustēls man ir Uldis Dumpis.
Un tad mēs novienojamies, ka viņš ir mans vectēvs. Ak, vectēvs. Teātrī tādi vienam jā. Nav, bet man ir vectēvs un krustēvs. Es ļoti labi, ka tu pateici, es domāju, jo viņam Gunārs Cilinskis bija krustēvs. Ja? Un arī Kalniņš. Nu jā, Zigis Kalniņš. Nē, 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 absolūti tā nav tiesa, viņš ir mans teātra vectēvs. Skaidrs, nu, skaidrs. Sauksim viņu pa vectēvu. Nu tā es pa tiem noslēpumiem, un ja mēs runājam par dvēseli, Nelīz, dvēselē, redziet, Kārlim bija tā. Es tā tagad domāju, kāpēc tās pirmās lomas tie mīlētāji neiznāca. Jo tev jau varbūt tagad gadījies tas, ka tu nevari mīlētāju nospēlēt, ja tu neļauj ielīst savā dvēselē. Nu, nevar. Nu, skatītājs tev neņems un nenoticēs. Tev tur ir sevi jāizģērbs, sevi jāparāda absolūti kaili. Un viņš to nemīlēja. Un vēl ir tāds fakts, ka nu, kur piemērotāk lomu Hemingvējam kā Sebris? Ārī, vai ne? Nu, brīnišķīgi, absolūti bez grīma. Un man stāstīja, ka viņam bija paredzēta Hemingvēja loma, un viņš atteicās visiem par brīnumu. Un es tā tagad domāju, kāpēc? Laikam Hemingvēju nevar nospēlēt, ja tu absolūti sevi neesi. Kaut gan nu, tā ir tas dzīves paradoks, ka mīļā Melīva tomēr vajadzēja atklāties, Kolabriņonā vajadzēja atklāties un tā. Un tas būtu par to, teiksim, dvēselisku un tā. Nu, ja mēs runām pa maku, ja es tādu ievadu te pateicu, viņš bija taupīgs. Maigi izsakoties taupīgs. Nu, ja bija kaut kas tur mums tā teātri vai kas, viņš vienmēr piedalījās, tā nevar teikt, bet viņš teica, kāpēc, kur? Ja man tik skaidrība. Jā, tas ir tas pats, ko teica skaidrība. Skaidrība, jā. Kāpēc, un ko tas maksā, un vai viņi tas iepriecinās, un tad tālāk. Un pašās beigās lūdzu, tas tā ir, jā. Tas bija tas, teiksim, tas praktiskums. Viņš bija diezgan labi situēts, jo no teātī bagāts nekļūst, bet viņam bija filmu daudz. Un tās viņš tur spēlēja un viss, un viņš tiešām bija pārticis cilvēks, bet viņa bija tāds princips. Es aizdot negribu, bet savu mūžu ar neesmu aizņēmies. Tā bija. Māci, bet es biju domājis, ka viņš kļuva par tavu krustā, bet nu par tavu, kā tavas kontakts sākās, ka viņš kļuva par tavu veco tēvu. Kā bija tā, sākās tavu kontaktu un tavu pirmie iespaidi par sevi? Kontakts bija, pirmie iespaidi bija tāda, ka es vēl mācījos akadēmijā, protams, un tas es vēl biju 4. Kursā, un es sāku spēlēt teātrī vienā izrādē, kas bija, tagad tūlīt, pirmo izrādi vairs neatceros, jau kā laiks skrie. Es spēlēju Vasiņku Vampīlo lugā, nu? Ai, dienīte. Nu, Vampīlo. Man prieks skatīties, ka... Kādu? Nē. Ei, vecākais dēls. Jā, es spēlēju Vasiņku. Vecākais. Arī viņam ir spēlēju. Ir, absolūti. Un tā būtībā man teica, ka man jāiet uz 9. Ģērbtuvi, un tur būs mana vieta, kur es sēdēšu. Jā. Jo es vēl teātrī nebiju paņemts. Nu, jā. Nu, un ar to arī sākās, ka pirmais atvēra 9. Ģērbtuves tās durvis, un Kārlis bija uz vietas. Kārlis bija Jaunušāns un Jūras pļaviņš. Mm-hmm. Un es... Tu iesēdies manā vietā, jā? Nē, es tur stūrītī. Es stūrītī. Jo Kārlis sēdēja pašā galā. Nē, jā. Un tu arī sēdēji, jūs abi sēdējāt pašā. Nē, es Kārlim pretī sēdēju. Tu Kārlim pretī. Bet tagad, jā, un man bija tāda viena vietiņa, kas ir tieši pie durvī. Aha, nu jā. Un es ieraudzīju, ka tur sēž Sebris, un es domāju, ātrāk tik no tās grimētos ārā. No tā pirmais, un Kārlis paliecās no tās sava galdiņa, pacēla galu. Jaunais kolēģi, nu nāc.
tā kā principā es pateicu labu dienu un vēl kaut ko ātri noliku savus parpalus un gāju projām. Tā bija tāda pirmā satikšanās ar viņu, jā. Bet par tādu mazu dēlu. Jā, tas bija, redz, tas bija vēl tas laiks, jau, jā, kad vēl spēlēja kapteiņus. Tās bija pēdējās izrādes, ka Kārlis vēl bija teātrī. Jā. Un tad vēl Mihails Kublīnskis bija taisījis tādu, es atceros, mēs spēlējām tādus fragmentus, jo tur katrs režisors taisīja pa Blaumani fragmentus. Un jā, tā laika gaito mēs runājot, kaut kā mēs ar viņu sacupējāmies. Un es saku, man liekas, tas pirmais absolūti neapzināti. Mēs normāli runājām, tieši kā saka, par darbu, par lietām, ja, viņš kā man iet, kā tev liet, bet tā ļoti virspusēji tas viss notika. Bet man viņš kaut kur atgādināja manu īsto vecotēvu no mammas puses. Un kaut kā vot tā tīri sajūtu ziņā mēs sajūtāmies. Un es jūtu, ka viņš mani pieņem. Jo bija kaut kādas lietas, ja, ko es viņam prasīju, viņš atbildēja un vēl kaut ko. Un pēc tam jau, kad viņš jau vairs nebija teātrī, ka viņš jau bija mājās, ka viņš uz teātri nāca tikai skatīties, ja, tad tā cope mums sanāca daudz lielāka. Jo man tiešām bija tur problēmas teātrī, jo es netiku tur galā ar lomām. Nu kā jau jaunam aktierim, ka tev liekas, ka tu visu nevar izdarīt un apmaldies trijās priedēs. Un es viņam varēju piezvanīt pa telefonu. Pateik kaut kādus pāris vārdus, viņš klausījās, kas bija ģeniāli. Viņš telefonā klausījās mierīgi, un es jau tur ārdos, un viņš jūta, kas notiek, viņš teica, labi, ņem konjaku un brauc šurp. Momentāli, ja, jo tā saikne bija tāda, ka viņš jūta tās problēmas, kas ir manī, un es braucu pie viņa, un mēs šīs problēmas izrisinājām. Turpināsim par konjaku varbūt. Jā, ka mēs ne. Bet iznāk tā, ka tu biji kopā ar viņu, ar sevi, viņa pēdējā izrādē. Senzācijā, jā. Tur mēs bijām kopā uz skatuves. Tu biji Fricis Amols. Es biju Amols. Viņš bija Alberts Kots. Un viņš bija Kociņš. Jā, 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 jā. Tad viens jautājums, durs tā kā it kā būs sānis. Tu kādreiz piedalījies ļoti daudzos radio raidījumos? Nu, daudzos, vai daudzos, droši vien, jā. Kādā bērnu raidījumā tu piedalījies bērniem domātā? Oj, es neatceros. Bet redz, izrādās, ka es nebaz arī nezināju, man te radiofonā pateica, ka Sebris arī radiofonā ir bērnu raidījumos piedalījies, un ka viņš sniegu karalienē spēlējis nav. Piedalījies. Varbūt mēs varam drusku paklausīties. Nu, paklausamies gan. Labdien, saimniec. Labdien, kungs. Esmu komercijas padomnieks, atnāc pie jums darīšanās. Jūs, protams, esat nabaga. Jā un nē. Naudas man nav daudz, bet... Viss pārējais ir nieki. Man teica, ka jūsu istabiņā pašā ziemas vidū uzziedējis rožu krūms. Es to pērku. Šis krūms ir dāvana, un dāvanas nepārdod. Niekim. Mūsu draugs, pasaku teicējis, manu bērnu skolotais, krūmu pārstādīja, kopa laistīja, pat dziedāja tam dziesmas. Nieki. Un tagad... Pateicīgais rožu krūms uzziedējis. Kā es to varu pārdot? Jūs esat viltīga. Jūs tikai gribat sacelt cenu. Cik jūs prasāt? Rozes nav pārdodamas. Netielējieties. Jūs esat veļas mazgātāji, vai ne? Jā. Es mazgāju un gludinu veļu. Palīdzu mājas darbos. Ādu, izšuju, auklēju bērnu, skopu slimnieks. Ļaudis saka, man esot zelta rokas. Nieki, varbūt jūs nezināt, ka es esmu bagāts, ļoti bagāts vīrs. Vai esat redzējis lielās kulbas ar uzrakstu ledus? Tās visas pieder man. Ledus padarīja man bagātu. Es varu nopirkt visu, ko vēlos. Cik maksā jūs rozes? Vai tiešām jūs tik ļoti mīlat puķes? Nieki, es tās neciešu. Bet kāpēc tad jūs gribat? Es mīlu retumus. Ar tiem es kļuvu bagāts. Vasarā ledus ir retums. Vasarā es pārdodu ledu. Ziemā retums ir ziedi. Es mēģināšu audzēt puķes. Tātad, cik jūs prasāt? Es rozes nepārdošu. Te jums būs 10 dolāru. Neņemšu. Nu, 20. 50.
100! Vēl par maz. Labi, došu jums 200 dolāru. Šīs rozes ir mūsu prieks. Nieki, nieki, nieki. Nauda ir prieks. Es jums piedāvāju naudu, saprotiet, naudu. Padomnieka kungs, ir vēl kaut kas stiprāks par naudu. Tas taču ir dumpis. Tad nauda pēc jūs domām nav neko vērts? Šodien jūs sakāt, ka naudai nav vērtības. Rītdien jūs teiksit, ka visi bagātie un cienījumie vīri nav neko vērts. Rozes es nepārdošu ne par kādu naudu, padomnieka kungs. Tādā gadījumā jūs esat traka vecene. Vecmāmiņa ir laba. Vecmāmiņu visi cienī. Jūs esat ļauns cilvēks. Labi, jūs mani vēl pieminēsit. Es atriepšos. Drīz atriepšos. Šajā fragmentā bez kāda sebi piedalījās vēl Benita Ozoliņa, Vēra Singajevska, ko jūs labi noteikti pazīsat, pazināt vismaz, un Tamāra Soboļeva. Bet tagad drusku atkal atceramies tādus jau it kā aizgājušus laikus, kādreiz bija ļoti populāra izrāde Kihnu Jens. Tā bija igauņa rakstnieka Smūla Luga, mežonīgais kapteins Kihnu Jens, un tas bija ļoti interesanti, it kā ļoti bravūrs, brašs, vīrs, un te pašā laikā arī ar ļoti siltu sirdi. Jo viņš bija dišs kapteins, dažkārt reizē kā bērns, un kas situācija kļūt draudīga, bangojoša jūra trako, viņš gluži kā mācītājs skaitīja lūkšanu. Tagad sāksies sprediķis. Piecelties! Šņeider! Micab! Klausieties, kas sacīts otrās Mozus grāmatas 17. Nodaļā, 2., 3. un 4. pantiņā. Un ļaudis sāka strīdēties ar Mozu un sacījā: dari mums ūdeni, lai mēs varam padzerties. Un Mozus viņiem pasludināja: ko jūs ar mani naidojaties, kāpēc kaitināt Dievu to kungu? Bet ļaudis bija izslāpuši, un tie kurnēja pret Mozu un sacīja: kāpēc tu sauci mūs prom no Ēģiptes un atvedi šurp, lai mēs mūsu bērni un lopi, nomirtu slāpēs? Un Mozus piesauca Dievu un teica: kungs, ko man darīt ar savu tautu? Drīz viņi nomētās mani ar akmeņiem. Āmen. Āmen. Āmen, sacījies. Cēstīties. Interesanti, ka lūgas autors Juhans Smūls Kārli Sebri atzina par vislabāko no redzētajiem jenniem. Man jādams, vai Sebris mīlēja ar dziedāt? Nē, viņš ļoti mīlēja klausīties dziesmu. Bet kā te jūs visi veči varējāt sadziedāties? Mēs tur viens par otru, ka jūs klausīsties, tur katrs dzied savā meldiņa. Nu tad paklausamies. Prāgo pagalis, prāgo pagalis, mai vakar senais, prātā man nav. Kautā man galva, kas niek balta pāpele, jaunības mirdzums, kā vakars vēl glāv. Jaunības mirdzums, kā vakars vēl glāv.
Man tur nebija viegli. Man tur nebija viegli. Jaunušants un Sebris. Tātad dziesmiņa bija no bezkaunīgiem večiem. Jā. Savā laikā tā bija ļoti populāra izrāde, jo tur brīnišķa veču kompānija. Tie veču pēdījās jāliek. Visi bija gados, nu, tomēr samērā jauni. Tur bija Jānis Kubilis, Longins Laukmanis, Kārdu Sebers, Askolts Olte, Alfreds Jaunušans, Jānis Bertolds Seniors. Jā. Un man liekas, ka viena no jaukākām ainām bija tas jūsu brauciens uz tajā laivā, lielajā laivā, jau uz Sierena Vades aizu. Un, bet ziniet, man liekas, ka viņi jau līdz mums atbraukuši. Esam beidzot uzrākušies. Ai, ko te skaisti. Tāda abstrakta akmeņa pasaulē. Tu jūti kāds klusums. Nevela. Līdz ar krēslu esam galā. Atšķeru vien ir iesadzījis rokā ne meitenes noc. Un parīt viņiem bez atvaļinājums jābrūt mājās uz Ņujorku. Jā, aizraksti vismaz laipnu vēstuli. Jā, to var. Mīļo meitiņ, dārgos notiņu, vai nav trakums, kā varēja atgadīties, ka mums neveicās satikties jūs mīlošais tās. Ļoti mīlošais tās. Ļoti, jā. Vakars nākas teiga visu. Mudīgi jāsaka ar to guļšiet. Jā, nu kusties. Jā. Uguns, kaut ko siltāk vai. Kur seriāls nav kaut ko? Jā, kur tad Indrantās? Es redzēju, ka viņš nokārpies no mūļa un tā iegāja krūmot. Nāk no krūmē. Indranta, kur tu visu laiku biji? Ei, nakts nāk virsū sāc piedvašot matraci. Vai tu esi tik tālu piekāvies, ka līdz tumsē nepiepūtīs? Kas jau mugura beigte, ko? No jāšanas laikā, a? Es domāju, ka tu kā vecs zirgaucētājs tādu vietu protu. Vai Latvijā kāds jāja visu dienu un pa cietiem akmeņiem? Pa mīkstu pļautā ir pavisam cita lieta. Vēlds, kas tas ir pat raka augstumi. Ja tikko tu pastāv mierā, tā iet cauri visiem amžiem. Redzi, tas no plānā gaisa, mēs esam 12 tūkstoši pēdas virs jūras līmeņa. Tik augstu tu vēl savā mūžā neesi cēlies. Seniors, mazliet sasildies. Vai. Nepiedzird Indrantā, viņš daudz nevar turēt. Iekritīs vēl kādā šķirbā, ko te mēs teiksim Indrāna mātē. Vecais saimnieks par nožēlošanu nositās. Nekas pāris mauku dara tikai kājas spēcīgāks. Aizī, iesmēl ūdentēji. Vai šo draņķi ūdeni var dzert no tādas peļķis? Tas ir labākais ūdens, kāds vienmēr var dabūt. Un galotnes sniegi izpiltrējas cauri veselam kalnam. Tāds dīķis, kur nedzīvo zivis, nevar būt labs. Ā, tagad tev prāts tik uz zivtiņā. Jā, un tev atkal uz akvārijā. Jā, kā? Kā, kad tev vajadzēt kaut ko aizko? Senjor, kaut ko ieturies, te kaut kas tāds spēcīga. Kas tas pa liela gabautā? Tas ir tev? Ko tu neteici, būtu ielikuši? Būtu ielikuši esam. Novādējies. Tāds man stāvēja no pirmajiem gadiem, kad iebrautā. Franču šampaniec tikai nopauk. Jā, kas tas pa tā šampaniec bez kārtīga šāvieta? Signāls priekam. Studenti gados man vairāk rēm no tā blīkša nekā no tā. Ko tu esi ielējis? Tas ir labs. Nē, šampanijas, jā. Nu tad dzeram zem smaržīgiem zariem, brāļi, šis vakars ir jauks.
Ai, tas vakars tiešām jau. Kuru tad dēvēja par Indrānu tēvu? Jā, Jaunšānu. Nu, tas bija... Bet varbūt jūs tiešām, kā tas tapa un kā jūs... Nē, nu, vesela vēsture ir. Mēs, kā jau stāstīju, braucam tur Amerikā un tā, bija mums, man bija tāds speciāls uzdevums, Anšalam Eglītim nodot vēstuli no viņa brāļa, Vidūta, jā. Nezinu, ko viņš viņam rakstīja, kā man tā, un es tur, to zināju jau Anšlaus, un, ka mēs tikāmies vispār tur problemātiski bija tikt ar viņiem, jo jūs jau zināt, kā tā ģimene tomēr, tā Anšlaus jau skatījās tā gaišāk, un tomēr tā otra puse kundze skatījās uz mums ļoti tā aizdomīgi, tā kā tā mūsu tikšanās bija pie Anšlava drauga. Nu, es nodevu to vēstuli, un tad viņš palūdza, lai mēs divi tā aprunējāmies. Pa vēstuli es nezinu, ko viņš rakstīja. Viņš man jautāja šo, to, šā, tā ļoti daudz, jo viņam izrādās tiešām bija daudz neskaidrs par mūsu īsto dzīvi, kā mēs te dzīvojam, kas tā, un mēs tā nosēdējām, tur tie pārējie mūs gaidīja, nosēdējām kādu nu, pusstundu, un es viņu, acim redzot, biju par daudz ko apskaidrojis. Man tā bija izdevies. Un tagad mēs sanākam kopā un sākam runāt par dramaturģi un tā. Un Kublinskis sāk ieminēties nu, par tiem bezkaunīgiem večiem, ka vajadzētu mums. Un viņš tā sākumā diezgan rezervēti un visu. Un tā un konjaciņš un savstarpēji komplimenti un tā. Un pašās beigās teica, jā, nu spēlējiet un tā. Un, kā mēs šķīramies, tam mēs vēl nofotografējamies, vēl man ir tā bildīte, ko mēs tur kopā nofotografējamies, un tad es viņam vēl teicu, viņš man saka, ko jūs spēlēsi tajā izrādē, es saku, nezinu, nekas tur nav, tikai šodien atļauju dabūju no jums un tā, un es saku, es gribētu Longinu Laukmani, jā, viņš saka, to varētu, es saku, bet ja nedosties, prasīšu dublē, tā mēs tā šķīramies tā jautri, un ar to sākās treša tieši bezkaunīgie veči, vēlāk aizsūtīja viņam ierakstu, viņš bija ļoti apmierināts, tur kaut kādas mazas piezīmītes, to jau jums Kublinskis tur stāstīja, tur viņam bija maz iebildu. Jā, režisors Kublinskis, jā. Un tā tie bezkaunīgie veči sāka savu dzīvi Latvijā, diezgan veiksmīgi un diezgan jautri mēs tur. Cik sezonas jūs spēlējāt? Zini, tā sezonas man jūk, jo toreiz tā sezonas bija daudz vairāk un daudz garākas, jo... Pasaka, nu, apmēram izrādes skaitu. Izrādes skaits, nu, bija simtu noteikti, jā. Nu, pasaka man vienu izrādi, kas tagad nospēlē 300 izrādi. Nav. No. Nu, to es tev uzreiz saku. 200? Nav. Arī 200 nav. Nu tā. Mēs esam, man liekas, ka ir dažas, ļoti dažas, man liekas, bildi mēs spēlējam, mēs skatījām kaut kur 500. Nu, kas ir jeb 70, nav tāds... Es negribu ar to lielīties. Nē, tu vari ar to lielīties. Nē, es negribu lielīties, bet redzi, cik tas ir dīvaini, kad tomēr vai nu prasība pēc teātra ir mazāka, vai nu tā informācija ir cita, ja televīzija ir vispārējais. Jā, tas piedāvājums ir ārkārt. Jā, varbūt, bet nu izrādes ar vaiga tomēr. Es tev pilnīgi piekrītu. Es pilnīgi tev piekrītu. Jo arī... Redz, tagad pagājas laiks, un par Anšalu Eglītu tā kā interese pazudus, bet toreiz tas nāca kaut kas, ka tā kā jauns, kaut kas svaigs, jo tik interesanti izrādi, kā bezkaunīgie veči, nu bija tā. Jā, un viņš kā personība ļoti interesants ir. Lielais mēmais, vai viņam ir tāda grāmata, kur viņš tur aprakstīs Hollywoodu, tik smauki, ko viņš nav ticis klāt pie visiem, pie visām zvaigznēm, viņš ir analizējis, viņi respektējuši Anšalu Eglīti. Ļoti, ļoti respektējuši. Tā kā viņš tur bija tāds ļoti redzams cilvēks. Man arī bija tā laime ar viņu sarakstīties. Nu,
Kad bija Amerikā, es gan tikai par telefonu sarunājos ar viņu, bet viņš bija ļoti interesanta, ļoti interesanta persona. Katrā ziņā tā. Drusku atgriežoties vēl pie teātra, man atmiņā vēl viena izrāde, kur arī jūs bija, tā bija Zvanu solo, kur arī jūs bijāt, bet tā bija cita kompānija. Tur bija Lilija Jērija galvenajā lomā un tajā arī bija Sebers. Jā, tā bija, tā bija mani veiksme. Nu, jā. Nu, ka baigi par rūpīgāvā jaunam cilvēkam? Nevar jaunu cilvēku grimmēt un nogrimmēt un aplīmēt un nolikt bloku sebrim, videniekam, un lai spēlē tos pašus gadus. Es tur jūtu, neviens man nelabai dabīgi, bet es tur jūtos ļoti nērti. Pretī bija brīnišķīgā Lilija Ērika un viss tās apstākļi, tā izrāde, viss tā, bet es pat to tā. Māc, bet ko tavā dzīvē sebris, kā aktieris? Ko ir, ne tiešā nozīmē, bet ko ir devis? Jā, redz, kā aktieris, un tā kā mēs jau runājām, ka tiešām, ka es viņu arī uz skatuves neesmu ļoti daudz redzējis. Nu, ir tāpat ir redzēta filma, tāpat Krievijā, ka viņš spēlēja filmās, jā, gan Krievijā, es saku, Klauten, man liekas, viņš spēlēja, es nemaldos, tā bija laba loma viņam, jā. Un es tiešām, es viņu vairāk kā cilvēku uztvēru. Jā, vairāk kā cilvēku, jo tas posms, kad mēs ar viņu satikāmies, viņš jau teātrī nestrādāja vairāk. Bet viņš bija vienmēr no tiem, jo jūs paši zinat, ko nozīmē teātra mašinērija, ja, kā it sevišķi jaunajiem aktieriem. Ja, kā tas rats iegriežās, ja, un brīžiem tu nesaproti, kur tu atrodies un kāpēc tu atrodies. Jo tā kā mēs zinām, aktieru profesija ļoti atkarīga. Viņa ir ļoti atkarīga, tev ir jābūt ļoti stipram, lai nepazaudētu sevi. To tik zina, tie, kas strādā teātri. Jā, tev esmu taisnība. Un tāpēc es saku, bet bija tādas problēmas, ka viņš man arī teica, ja tu jūti, ka tu netiec, ja tev ir kaut kādi jautājumi, tu droši man zvani. Un tā es arī darīju, jo es nekautrējos, es tiešām viņam zvanīju. Un pēc burtis saku, viņš pēc dažiem vārdiem saprata, ka tiešām ir, nu, nevis tā vienkārši parunāties, bet ka ir, teiksim, latviešu valodā sūdi, ja, ka tur netiek galā. Un es pie viņa aizbraucot, viņš varēja salikt pa plauktiem burtiski visu divās minūtēs. Viņš sākumā es runāju, protams, un viņš sēdēja un vienkārši klausījās. Mēs arī Nelis taisīja tur kāds maizītes vai vēl kaut ko. Viņš sēdēja un klausījās. Un beigās, un es tagad jau izlicies viss jau, un sēžu jau noguris, ja, un viņš tā skatās. Nu, bet pareizi. Nu, tu visu pareizi runā. Tieši tā arī ir jādara. Paskaties tā un tā. Un es sēžu un es domāju, nu, ko es te ņemos? Bet tas, ka cilvēks, zinot visu šo teātra mašinēriju, izgājis visam tam cauri, tas grūdiens man deva ārkārtīgi lielu drošības sajūtu. Un ejot nākošreiz uz mēģinājumu vai uz skatus, man bija nekādas, mani neviens nevarēja vairs izsist. Jā. Jo tāpēc, ka Kārlis Sebris man iedeva, viņš saka, jā, nu viņš saka, tu dari visu pilnīgi pareizi. Redzi, varbūt arī jūs kā Kārlis kā partneris, kā aktieris. Es pa viņu varētu stāstīt kā par partneri, varētu stāstīt kā par cilvēku, kas ļoti mīlē bohēmu. No. Cilvēku, kas ļoti mīlē sievietes, un sievietes mīlē viņu. Ļoti. Viņš ir ļoti daudz šķautnaina personība, un ar to viņš arī bija liels. Jo redziet, kas ir interesanti. Ir cilvēki, kas nemanāmi ienāk, aiziet, viss. Sebris ienāca kompānijā, un pēkšņi, pats negribot, pēkšņi viņš bija centrā. Viņš bija ļoti liels. Jā, nē. Augumā. Nē, garā viņš arī bija liels. Jā. Augumā, tas ir labi. Augums ir laba lieta, balss arī laba lieta, bet pateikt kaut ko vietā un pa savam, Un citādi, tas uzreiz visiem ļoti interesanti. Dāmām kompliments kaut kāds,
tāds ar pipariņu dažreiz, jā. Ja kaut ko vajag tādu asāku, piemēram, viņš mīlēja uzlikt punktu kādreiz. Mm-hmm. Piemēram, bija kaut kāds konflikts vai kas, sebris pielikt punktu. Nu, es teikšu, tā diezgan parupi tas iznāca, bet bija tāds gadījums. Mums bija tās obligātās izrādes, kas bija jāspēlē. Bija, lai mēs dabūtu silmačus, lai kā, blakus vajadzēja Ļeņinus spēlēt. Tādi jautri laika arī bija. Jā, visus pārējos tur un tā. Un tagad mēs analizējam vienu lūgu, ja nemaldos avārija viņu sauca, kas arī bija avārija. Jā. Un tagad mēs analizējam to lūgu un lasam, Baļūna sēž tur mums priekšā, viss tas lielais kolektīvs, lasam, viens uz otru skatās, un tā nav jau ko teikt, un tā izlasam to lūgu klusums. Klusums, un tagad tā Baļūna saka, nu mazie, nu izsakieties taču, nu, lasījāt, nu kādas ir jūsu domas. Viens uz otru skatās, es pēkšņi, sebris, atvainojiet, no sūda vasku nevar izspiest. Rupji, bet precīzi. Visi saskatījās, un visi tā. Piemēram, viņš... Mēs nervozējām, pēkšņi kaut kāds mēģinājums pie brieža, vai ne? Visi tur ņemās tā, briedis, ko tu tur dīdies, sebri, nu ko tu tur dīdies? Nu, paskaties, briedīt, nu pustrīs mums ir radiofonā mēģinājums. Kā a, kur tu maizi pelni? Jā, briedīt maizies teātrī, bet sviestu radiofonā. Jā, viņš prata... Tā, un viss, izbeigts konflikts, viss aiziet. Nē, un ļoti svarīgi, kā man liekas arī pēc tava stāstītā un pēc citas stāstītā, ka viņš nebaidījās. Viņš caur humoru, bet viņš nebaidījās, nu, un, nu ja tā mūsdienīgi var teikt, viņš nav līdzi pakaļā nevienam, nu, ka viņš, ja viņš pateica, viņš tā arī domāja. Nu, ja tā, mums tam... ir laiks, es gribētu vēl divus momentus pieminēt. Jā. Divus momentus. Viņš, mēs tagad runājam tieši tā pa visu to, bet sebris bija patriots. Jā. Un kas ir interesanti? Patriotu nevar nospēlēt. Patriotam ir jābūt. Un sebris bija. Es pazīstu divus cilvēkus. Tā, nu, ir daudz un patriotu daudz. Bet divi, kam bija, kā saka, dots no Dieva, uzrunāt cilvēkus. Tas bija viens Valterīts. Jā. Ar kuru man bija laime dzīvot blakus dzīvokli, ar sebri sēdēt pie viena galdiņa, tāpēc es pa viņu runāju. Valterīts uznāca atmodas laikā, mana mīļa arāju tauta, visi jūsmoja, vai ne? Sebris mums bija kādreiz tādas teātra dienas, jūs ļoti atcerat. Pilns laukums ar cilvēkiem, gājieni, viss uzstājās tur un priekšnesumi uznāca sebris. Labdien, mana mīļā, godīgā latviešu tauta, visi auro. Mm-hmm. Uznāks viens cits, teiks, ko viņš mētājas ar lozungiem. Nu, tas tāds teiciens, lozungi, to katrs var. Te ir vajadzīgs segums. Lūk, sebrim šis segums bija, Valterītim šis segums bija. Un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un... Mazliet tam Bohēmai pieskarsimies, tur tā, nu viņš ļoti mīlēja, kā es teicu, viņš patika sēdēt, ka mēs tur dziedam, kad ir asprātības, viņš bija dzīvo kādreiz tādā puspagraba dzīvoklītī, tā bija sapulcēšanās vieta, nevis lai žūpotu, nē, tur sanāca, tur bija humors, tur bija romantiskas attiecības dažiem, tur pat Artmani ar Dimiteri iepazinās savā laikā un tā, un viss un bija tāda interesanta lieta, kad mums bija tāds teiciens, vai kur ir šovakar, nu aiziesim pie Kanniņas, viņš vadīja pašdarbību Melnā Balzāmā. Jā. Melnā Balzāmā vadīja pašdarbību un ejot mājās viņam iedeva tādu kā Kanniņu līdzi.
un iedeva to kalniņu līdzi, un tur katrā ziņā mēs zinājām, ka kalniņa ir, un daudz to zināja, un pie tās kalniņas. Nu, tā kalniņa, nu, cik tur varēja, nu, paņēma tur katrs to, bet galvenais tā jautrība, tas humors, tas viss tā pasēdēšana, tā bohēma vislabākā nozīmē. Izbraukumos, vakaros, kas sebrim bija? Nevienu izrādi nekad ierēbis. Nekad. Absolūti pēc izrādes jūs dariet, ko gribiet. Es nāku uz izrādi sagatavojies, tīrs, un tā, tas nu bija absolūti. Vienu vienīgu reizi es viņu redzēju, Kārlis bija ļoti, ļoti, kā mēs mēdzam teikt, mīksts. Bija man jubilēja. Uznes tādu paplāti kā dāvanu, kā 10 konjaka pudelītes mazās. Un es saku, jūs te veču pasēdiet, viņi nāca uz manu jubilēju, viņi nebija izrādē. Es saku, uznāksim augšā, tad jau tā tur tā. Un es beidzu izrādi, nāku augšā, visi man aplaudē, visi jautri skatos, paplāte tukša, visi tur tā. Turpinājums bija kaut kur tur bankas, es skatos, Kārlis stāv. Nu, tādu es viņu nebarēju mīksts un jauks, es saku, Kārlīt, kas par lietu? Janču, visi kārtībā, bet tu zini, šokar šausmīgi daudz ierēbuši cilvēki. tā varētu par viņu stāstīt. Viņš bija ļoti interesanta, daudzšķautnaina un ļoti tāda personība, jauks aktieris un tikpat brīnišķīgs cilvēks. Jūs pareizi teicāt, ka viņš īstā vietā prata pateikt īstos vārdus. Īstos vārdus. Un es domāju, ka īstos vārdus viņš pateica arī kā Indrāna tēvs. Droši vien. Dzīvot. Tu tā kā puika esi stāvējis pie dzirnavu slūžām un esi kādreiz iemetis daģa lapu ūdenī. Un esi redzējis, kā straumi viņu ātri un ātrāk raunu skritumu. Lapa nozūt putās, un tu zini, nu viņa tumšajā ratu kambarī ies pār ratu zobiem. Un tad tu redzi, kā viņa sapaisīta un saplosīta pa grāvi aizpelt projām. Tāda daža lapa... Tu esi noliņu. Esmu tevi gribējis izraut no straumes, bet tu peldi un peldi uz ratu kambari.